Re, viss ēters ir te! Pēc pirmā soļa, kad Ukrainas bēgļi ir reģistrējušies un pieteikušies vīzai Latvijā, daudz no viņiem dodas uz sociālo dienestu, lai pieteiktos naudas pabalstiem. Latvijas televīzija noskaidroja, ka pašlaik tuvākais pieraksts finansiālajai palīdzībai galvaspilsētas sociālajā dienestā ir vairāk nekā pēc mēneša. 7. maijā. Un tas nozīmē, ka pirmo mēnesi bēgļi Rīgā dzīvo bez krīzes pabalsta un bez garantētā minimālā ienākuma pabalsta. Turklāt, kamēr bēgļu plūsmas nerimsies, nav pamatot cerību, ka situācija varētu uzlaboties. Vairāk Vitas Anstratas sižetā. Ukrainas iedzīvotāju atbalsta centrā Vecrīgā durvis nepārtraukti ver jauni bēgļi, kas vien nesen pametuši kara šausmas, un vairums dodas piereģistrēties vīzai un citiem pakalpojumiem. Kā redzam, arī šodien vislielākā cilvēku drūzma izveidojusies tieši pie 106. Kabineta. Tas ir kabinets, kurā sniedz sociālo palīdzību un izmaksā pabalstus. Tieši tik daudz cilvēku tādēļ, ka ne visi nāk uz savu pieraksta laiku, bet daļa cer sagaidīt savu kārtu sežot dzīvajā rindā. Mēs piereģistrējāmies 8. martā. Mums iedeva talonu ar pierakstu uz aprīļa beigām, bet piebilda, ka katru dienu ir iespēja gaidīt dzīvajā rindā un cerēt, ka sagaidīsim. Un tā sieviete arī dara. Anastasija ir no pilsētas Ukrainas vidusdaļā Kropivnickas. Jau gadrīz mēnesi sieviete un viņas tuvinieki izdzīvo vien no labdarības un brīvprātīgo atbalsta. Mēs dzīvojam pie kādas ģimenes, kas mūs izmitināja. Viņa mums nodrošina visu nepieciešamo. Plus saņemam humāno palīdzību, apģērbu, pārtikas produktus, grāmatas un bērnu rotaļlietas. Kā stāsta brīvprātīgie un atbalsta centra darbinieki, šodien tuvākais pieraksta laiks sociālajai palīdzībai Rīgā ir uz 7. maiju. Tātad jāgaida vairāk nekā mēnesis. Cilvēkiem, kas šurp atbēguši bez nekādiem finanšu līdzekļiem, nekas neatliek kā gaidīt rindā un cerēt, ka pienāks viņu kārta. Citos kabinetos tādas aizķeršanās nesot, dienestam trūks darbinieku. Es saprotu, ka tas nav samērīgi un cik tās mazākajās Latvijas pašvaldībās šis process notiek krietni ātrāk, bet arī tas nav samērīgi, ka Rīgas sociālā dienas darbinieku ikdienas dzīve katru dienu papildinās par 150 ģimenēm. Tie nav cilvēki, tās ir ģimenes, un mums nav papildus darbinieku, kas var šo darbu veikt. Tas arī esot darbs, ko nevar veikt brīvprātīgie un kur nevarot darbiniekus pieņemt ātri un uz laiku, esot ilgas apmācības, Eglītis skaidro. Tāpēc vismaz pašlaik apstākļos, kad kara darbība turpinās, nevarot cerēt uz operatīvāku pabalstu izmaksu. Vita Anstratingus Graudiņš, Latvijas televīzija.